Cik labvēlīga vide ir uzņēmējdarbībai Latvijā? Un kas tā joprojām visvairāk traucē? Par to šodien spriedīs Turības biznesa indeksa konferencē, kur tiks publiskoti arī jaunākie pētījuma rezultāti. Un pētījumi jau 5. Gadu veic Biznesa augstskola Turība sadarbībā ar Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centru SKDS. Šorīt pie mums viesojas gan augstskolas uzņēmējdarbības vadības fakultātes dekāne Zāne Driņķa, gan SKDS direktors Arnis Kaktiņš. Labrīt! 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 Mēs zinām, ka šis regulārs pētījums. 5. Gads jau, ja, pareizi saprotu, un tas nozīmē, ka arī visai plaši tie dati tiek ievākti un dinamika var arī skatīties. 750 Latvijas uzņēmumu pārstāvi par 7 dažādiem faktoriem par uzņēmējdarbības vidi Latvijā izteikušies. Varbūt tādu īso rezumē. Mēs varam iedot, kas tad ir mainījies, ja mēs varam paņemt to vienu solīt atpakaļ iepretīm šim gadam. Jā, tad pirmkārt jāsaka, ka mēs esam ārkārtīgi lepni un gandrīti par to, ka šis pētījums ir ieguvis jau 5. Gadu plašu rezonansi un Turības 30 gadu jubilejas gadā. Esam tiešām gandrīti, kad mēs varam prezentēt jau 5. Šo biznesa indeksu. Un tas attiecīgi arī nozīmē to, ka vēl viena ārkārtīgi laba ziņa ir tā, ka biznesa indeksa rezultāti jau tiek izmantoti zinātnē un publikācijās un studentu pētījumos. Tā kā paldies SKDS centram par šo jau tradīciju. Un šogad ar šo 5 gadu tādu apjomīgu, tāds apjomīgs pasākums šajā gadā, jo tiešām mēs jau esam sasnieguši to rādītāju tādu, ka mēs varam tiešām analizēt un jau dziļāk pētīt šos faktors un apakšfaktors un salīdzināt to. Ja mēs skatāmies iepriekšējos 4 gadus biznesa indeksa rezultātus un šogad, tad šī gada rezultātus mēs atklāsim 10. Biznesa konferences laikā. Un to mēs darīsim ar prieku, jo ir šādas tādas lietas, kas ir pozitīvas. Bet ja mēs skatāmies tā iepriekšējos 4 gadu dinamiku, tad ir jāatzīst, ka ir bijis slikti, ļoti slikti, ļoti slikti, slikti, kā būs šogad. Tad 10. Arī to mēs vērsim vaļā šīs kārtas. Jāteic, nesen publiskot centrālās statistikas pārvaldes apkopotie dati liecina, ka gada sākumā uzņēmēju noskaņojums bija uzlabojies par spīti, protams, karam Ukrainā, par spīti globālajām pārbīdēm, kas dod arī tādu tā cerību, ka tomēr ekonomikai varētu būt arī labāk, nekā bija iepriekš prognozēts. Es gribētu teikt, te vairākas lietas. Tā teikt, vienmēr šīs lietas ir dinamikā. Un noskaņojumi patiesībā ir ļoti svarīgi. Jo tāpēc, ka tajā brīdī, ja mēs pieņemam kaut kāds lēmums, ko darīt, ko nedarīt, tam visam pamatā ir noskaņojumi. Un tā jāpatur prātā lielais konteksts. Mums bija 2 Covid gadi, kas bija absolūti depresīvi. Viņi zemē dzina ne tikai, tā teikt, iedzīvotājus kā patērētājus, jo tāpēc, ka nedrīkstēja uz veikalu, iet tur visādi apgrūtinājumi, bet, protams, arī uzņēmējus. Un šis Covids ir pāri, bet mēs redzam, ka sākās visādas jaunas likstas. Bet tā kā nevar visu laiku viss būt, tā teikt, zemākajā stāvoklī, ja, tad tiešām mēs redzam, ka ir kaut kādi uzlabojumi, bet tas nenozīmē, ka ir galīgi ir labi. Ja. Teiksim, pirms Covida tas viss jau izskatījās diezgan tur tā bēdīgi un sērīgi. Tagad ir labāk, bet es neteiktu, ka ir labi. Un tādā ziņā jau apstiprinājums, apliecinājums īstenībā šim visam ir mūsu tā, ka makroekonomiskā bilde, ja, kur no vienas puses, ja mēs tā skatāmies statistiski, vai ne, tad jo mums ir uzlabojums vienā, otrā, trešajā parametrā, redz, kā tur kaut kas ir pieaudzis, ja, bet tiklīdz mēs sev sākam salīdzināt, teiksim, ar tiem pašiem kaimiņiem, ja, mēs redzam, ka patiesībā mēs visur esam sliktāki un ne tikai sliktāki, ja, bet vēl ar pātrinājumu atraujamies, tā teikt, viņi mums aiziet priekšā. Ja. Lūk, un tas konteksts ir, ka mēs skatāmies šos noskaņojumus, tad viņi jau mums parāda šo lielo bildi. Bet noskaņojums noteikti ir viss sadalāms arī kaut kādās mazākās komponentēs. Kā jūs teikt, kas ir tas, kam visvairāk uzņēmēji pievērš uzmanību un kas ir tie faktori, punkti, kas biznesa vidi ietekmē, kas attiecīgi ir indeksā pētīti? Jā, un indeksā arī tas parādās gadu gadiem. Patiesībā ceļa karti jau uzņēmējs ir parādījis, pa kuru mums visiem jāiet. Un tie ir fiskālie jautājumi un tie ir institucionālie jautājumi saistīti arī ar tiesiskām lietām. Un ja mēs vēl vērtējam tālāk jau konkrētākus apakškritēriju punktus, tad tas jau vairāk ir saistīts ar birokrātisko slogu, ar šiem te likumdošanas stabilitātes jautājumiem.
noteikti arī ar nodokļu apjomu. Šis viss, protams, tiek minēts un arī novērtēts gadu gadiem kā neatbilstošs no uzņēmēja puses vai drīzāk sliktāks nekā labāks. Tā sāpe noteikti arī mainās dinamikā. Es pieļauju vienu gadu, tam vairāk pievērš uzmanību citu gadu kam citam. Es vēl teiktu, ja par Kaktiņu kungu papildinot par šo gadu, tad man ir tādas arī tāda intuīcija, kāpēc šogad ir kaut kas pamainījies, vai pozitīvāk, vai negatīvāk, to mēs, kā es teicu, desmitos varēsim klausīties, bet tur ir tādā šobrīd, manuprāt, emocionāli vairāk, emocionāli faktori, kas vairāk nosaka šo, jo nu, pēc pandēmijas mēs esam atdzīvojušies, salīdzinoši. Un nu, arī mēs varam šobrīd salīdzināt to, kas notiek salīdzinoši mūsu reģionā un kas notiek mums kaimiņos. Un nu, šobrīd kaut kādā ziņā arī atviegloti uzelpot. Tāpēc, manuprāt, šī gada indeks ir arī balstīts uz tādu emocionālo, vairāk emocionāliem faktoriem. Ja mēs, Kaktiņu kungs, runājam par dažādiem šiem rādītājiem, vai varat iezīmēt, nu, kur tad ir teiksim, tāds vislielākais negatīvais kritums un kur savukārt ir kāpums? Nu, par tādiem īpašiem negatīviem kritumiem mēs runāt nevaram. Nu, es teiktu, ka te izstās visā spektrā ir lielāki vai mazāki kāpumi, jo tāpēc, ka, kā jau nu, patika minēts, nu, tas emocionālais fons tajos Covid gados, jā, viņš bijis tik nospiedošs, jā, kad nu, tā teikt, likās, kur vēl zemāk. Jā. Bet, ja runājam par kāpumiem, tad nu, izstās, ka tas ir vairāk likumdošanas stabilitāte. Nu, atkal, te ir svarīgi pareizi saprast, ja, ka tur visi tie vērtējumi viņi patiesībā ir slikti. Ja, jautājums ir, cik lielā mērā slikti. Un, teiksim, ja šajā kontekstā mēs ņemam Covid gadus, ja, kad nu, tur dzīvojam, kā dzīvojam neapmierināti, un tad pēkšņi babāts un vēl šitas viss mums te jāievēro visādi te ierobežojumi un vēl te visādas jaunas lietas, un jāizsako līdz, vai tas mums attiecās vai neattiecās. Tad nu, tagad tas viss ir nost, jā, līdz ar to tā teikt ir tāda atvieglota mazliet tā, nu, nopūt, tādu, nu beidzot, tas ir beidzies. Bet nu, no tā nenozīmē, kad ir labi. Vai, nu, es domāju arī saistībā ar to, jo tas izstās ir bijis Covid faktors tiesiskā vide, jā. Nu, ar redzam kaut kādu uzlabojumu. Nu, vairāk vai mazāk mēs redzam, visur ir tāda viegla nopūta pēc tā, ka nu, vismaz Covid ir beidzies. Jā, pavisam. Bet nu, mēs zinām, ka tā ir citas lietas. Mums ir inflācija, mums ir darba spēki problēmas, jā, un to visu mēs šeit ļoti labi redzam. Jā, darba spēka problēmas tiešām uzņēmē ļoti bieži un ļoti daudz iezīmē. Viņiem vienkārši trūkst darbinieku, kas strādātu. Bet runājot par uzņēmēju darbību ik pa laikam, tajā brīdī, kad tiek runāts par kādām iespējamām nodokļu izmaiņām, kas biznesa vidē ir netīkams, tad daudz saka, ka nu, nekas cits neatliks kā aiziet. Bet viņš varētu būt arī tīkams. Man patīk viss tas skats, ka nodokļi, nu skaidrs, ka būs jauni un lielāki. Jā. To, ka varētu kaut kur kaut ko noņemt, jā. Tas ir pilnīgi pašsaprotam, vai ne? Pat jūs sakot, nu skaidrs, ka ja nodokļi, tad dabūs vairāk. Nē, es runāju par to, kas līdz šim ir izskanējis. Tā nebija kritika. Tas ir tas, kādā veidā Latvijā elite valsts lēmumu pieņēmēja vispār skatās uz nodokļiem. Ja? Kad, nu, ja nodokļi, tas skaidrs, ka viņi jāceļ, jo nodokļus taču nevar īstenībā samazināt. Kam var tādu domu iešauties prātā? Jā, nu to mēs redzēsim. Bet var iešauties. Es pačukstēs priekšā, nodokļus var arī samazināt. Šis gads ir solīts kā lielā diskusija par nodokļiem, lai nākamajā gadā tad cerams tiešām arī pozitīvas pārmaiņas konkurētspējas stiprināšanā un uzņēmēju stiprināšanā ieviestu, bet par to, kas līdz šim ir bijis runājot, un tad, kad ir runāts par uzņēmēja netīkamām nodokļu izmaiņām, tad daudz ir pauduši, nu nekas cits neatliks, kā aiziet ēnu sektorā. Un mēs vienkārši prātojām, nu, cik tad reāli tie ir tie draudi, cik daudzi aiziet patiešām ēnu sektorā, vai vairāk tas ir tāda pakratīšana ar pirkstu un uzmanības pievēršana. Jāteic godīgi, jā, ēnu ekonomikas apjoms ir pieaudzis par 1,1%, bet kaimiņi arī nav pārāk labi, viņiem vēl straujāks ēnu ekonomikas pieaugums.
Jā, redziet, te ir arī iezīmējā šī te kategorija drīzāk, kas ir tiešām ārkārtīgi lielā riska zonā, kas ir atbildējuši arī tieši mikro uzņēmumu statusa uzņēmumi, uzņēmēji, kas arī ir visnegatīvāk novērtējuši gan šo birokrātisko, gan šo nodokļu slogu. Tātad, respektīvi, cilvēkiem uzņēmumos ir jāizdzīvo. Ja? Un šis ir, manuprāt, tāds viens no tādiem lielākajiem riska zonas pasākumiem. Šajā kategorijā otra lieta ir, ka salīdzinoši viskomfortablāk jūtās Latvijā uzņēmumi ar ārvalstu kapitālu. Tā kā mēs runājam principā par lieliem uzņēmumiem. Lūk, nu tad atkal mēs atgriežamies pie tā Latvijas uzņēmēja mikrouzņēmuma statusā, kam ir jāizdzīvo, un tas ir no šajā gadījumā riska zonas stāsts par ēnu ekonomiku. Nu, kā jūs atcīlāt? Pie nodokļiem es gribētu piebilst. Īsti, tas ir ļoti svarīgi, jā. Kad Latvijas jaunāko laiku vēsturē bijuši gadījumi, kad ir samazinājuši nodokļus, un finālā, tas ir tieši uzņēmējiem, iekasējuši vairāk. Es zinu, ka tur tiem likumdevējiem tur visi cilvēki nomainījušies, ierēdniecībai nomainījušies, un iespējams, ka to ir aizmirsuši, jā? Bet ja viņi paskatītos akadēmiķu darbos, visdrīzāk viņi tur atrastu šo dīvaino nesaprotamo fenomenu, kā var būt, ka samazina un finālā dabū vairāk. Nu, tā ir tā ēnu matemātika, teiksim tā, vai arī baltās ekonomikas matemātika. Paldies par šo iezīmēšanu. Katrā gadījumā mēs gaidīsim tās tabulas, kur Arnim arī būs noteikti vairāk iespēja izpausties pulksten desmitos, kad draudz to palag nost no visām lielajām indeksa šķautnēm un skaldnēm. Bet paldies, ka iezīmējāt turības biznesa indeksa no to mazo pozitīvo atblāzmu, kas, es saprotu, šogad vējo iepretim iepriekšējiem gadiem. Paldies, Gatnāc. Paldies liels. Lūk, tik tālu mūsu saruna par uzņēmējdarbības vidi un tās novērojumiem.